Šovakar jau runājām par riskantiem individuāliem finanšu darījumiem, bet izrādās vērienīgu finanšu schēmu savas situācijas uzlabošanai jau vairākus gadus lolo Latvijas evaņģēliski luteriskā baznīca. Tā ir viena no lielākajām zemju un ēku īpašniecēm Latvijā. Baznīca plāno pārdot savus īpašumus un iegūt no šiem darījumiem aptuveni 20 miljonus latu, bet tos tālāk ieguldīt starptautiskos finanšu tirgos ASV un Eiropā. Apzināti 250 īpašumu, kur liktenis nu izlemts. Risks zaudēt vai uzvarēt spekulācijas ir līdzvērtīgs, taču pašā baznīcā pretinieku zemi tirgošanai netrūkst. Dats Tirāns zina stāstīt vairāk. Netālu no Liepājas ceļā uz Nīcu jūras malā ir ārēji necils koka namiņš. Pirms aptuveni 100 gadiem to uz dāvinātas zemes uzcēla vietējie iedzīvotāji, lai būtu, kur lūgt Dievu, kristīt bērns un izvadīt nomirušos. Pēdējos gados gan dievkalpojumi te nenotika. Nolaisto ēku īpašnieks Liepājas Svētās Annas luterāņu draudze nolēma pārdot un gatavoja to izlikšanai tirgū. Mēs mazas meitenītes te bijām, dziedājām svētdienas korī, bija sludinātājs Lange, mēs jaunas mazas meitenes sēdējām un pārdzīvojām un asaras laucījām, un tas bija mīļi. Mēs nācām uz baznīcu uz svētu vietu. Man viņa joprojām, kaut kā šeit nekas nenotiek, ir svēta vieta. Un tas, kas tur iekšā, tas ir vandalisms. Par vandālismu tuvāko māju iedzīvotāji dēvē to, kā lūkšanu nams gatavots atrādīšanai. Pirms potenciālo pircēju ierašanās Svētās Annas luterāņu draudzes mācītājs Jānis Bitāns kopā ar draudzes priekšnieku lauzuši altāru un centušies noņemt koka krustu ēkas galā. No krusta gan padavusies tikai īsākā daļa, kas iemesta blakus esošajā zaru kaudzē. Es izņēmu šeit no tās malkas kaudzītes krusta daļu. Es izņēmu malku. Es viņu tiešām pacēlu, jo es viņu pacēlu kā svētu vietu. Tagad vietējie noņēmuši arī otru krusta daļu un soli tam atrast pienācīgāku vietu par zaru kaudzi. Liepājas Svētās Annas draudzes mācītājs Jānis Bitāns kameras priekšā komentēt notikušo atteicās, jo uzskat to par vienkārši nesmuku ķildu. Par krusta un citu svētlietu nomontēšanu Bitāns savā draudzes avīzē raksta. Nevēlējāmies, ka mūsu neklātienē vēstie interesanti pircēji apzināti vai neapzināti kaut kādā veidā profanizētu šos dievkalpošanā izmantotos atribūtus. Te viņiem pat vakar, ne aizvakar te bija, par skatījās. Te bija tā gaišu Mercedes ir atbraukuši un tie gan laikam teikuši, ka tādu lūzi nevajagot. Tie laikam bija bagāti tad. Potenciālais zemes gabals ir tik vien liels, cik ēka. Taču jūras tuvums īpašuma vērtību tuvina skaitlim ar 5 nulēm. Ja īpašumu pārdot, visticamāk vecais koka lūkšanas nams, kurā nav ne ūdens, ne kanalizācijas, tiktu nojaukts. Taču pēc saķeršanās ar tuvākajiem kaimiņiem Liepājas Svētās Annas luterāņu draudze pārdomājusi, un ēku tomēr nepārdos. Ko gan tagad atkal darīt ar krustu? Vai likt atpakaļ, vai tomēr pagaidīt? Latvijas evaņģēliski luteriskajai draudzei nav stipras naudas ziedošanas tradīcijas, kā piemēram jaunajai paudzei, kas dažās minūtēs var groziņos samest vairākus tūkstošus. Tāpēc, lai savilktu galus kopā, baznīca pamazām izpārdo savus vēsturiskās celtnes un zemes, tā katru gadu iegūstot aptuveni 2 miljonus dažādiem tēriņiem. Taču šādā veidā baznīca iespējams vēl šajā gadsimtā nonāktu bankrota priekšā, tāpēc jau vairākus gadus tiek lūlots ilglaicīgāks plāns par mācītāju atalgojumu fondu. Tas paredz, ka katrai draudzē līdz šā gada jūnijam jāziedo fondā 30% no saviem īpašumiem. Lielāko daļu no tiem pārdot, bet naudu atdot Misūrī Sinodas luterāņu baznīcas pārvaldīšanā, kas to tālāk ieguldītu finanšu tirgos. Tā kā arī šajā gadījumā būtu jāgaida, kamēr investīcijas atmaksājas, iecerēts ņemt 20 miljonu latu aizdevumu no Sinodas, lai jau jūlijā mācītājiem varētu samaksāt vismaz 400-500 latu lielu algu, līdzinējo 100-200 latu vietā. Viņi ir milzīgi naudu ieguldījusi jau mūsu baznīcā, kas visu laiku ir nākusi kā palīdzība, bet mēs saprotam, ka mēs ilgi nevaram prasīt, lai viņi kādas lietas mums uztur un sponsorē, pie tam arī viņi jau zina, ka mums šī īpašuma pieder, un viņi nesaprot, kāpēc mēs to neizmantojam. Iespējams, ka kavēties ar plāna realizāciju nedrīkst ne tikai tāpēc, lai pildītu mācītājiem dotos solījumus, bet arī tāpēc, ka naudas luterāņu baznīcas kasē palicis pavisam maz. Mūsu rīcībā esošā
Oficiālā informācija liecina, ka šā gada sākumā pirms termiņa Evaņģēliska luteriskā baznīca lauza kādu depozītu noguldījumu līgumu, lai samaksātu tekošos tēriņus. Turklāt neizsludinot taupības režīmu, naudas pat labam pietiekot neatliekamiem izdevumiem, iespējams tikai līdz rudenim. Kāda patiesībā ir luterāņu baznīcas finansiālā situācija, sabiedrībai nav lēmts zināt. Baznīca nav valsts budžeta iestāde un kopumā par savu finansu darbību baznīca ir atbildīga tās draudži un ziedotāji, nevis visas sabiedrības vai mēdīju priekšā. Mums, piemēram, mācītāji daudz ir tādi, kas saņem 120 latus mēnesī vai vēl mazāk, un tas ir pat zem minimālās algas un iztiks minimumu, un mums vienkārši viņi no šī stāvokļa kaut kā ir jāizceļ, un būtu grēks sēdēt uz īpašumiem un likt cilvēkiem ciest badu. Mēs, manuprāt, nākam tādā ļoti bīstamā lietā, kur varētu raksturot līdzīgi, ka cilvēks ieraudzījis uz kādas trolejbus būdiņas, trolejbus pieturas uzrakstu, ņem kredītu šodien, atmaksās rīt, tērē šodien, atmaksās rīt. Ja kāds šo burtiski paņem, tad viņš labi zina, kādās nepatikšanās viņš tajā rītdienā iekļūs. Pirms 3 gadiem Luterāņu baznīcas kopējā īpašuma vērtība tika rēķināta ap 35 miljoniem latu, pateicoties dažām patiesi vērtīgām celtnēm Vecrīgā, piemēram, Mazā Pilsielā 6 vai Kalē ielā 8. Kalē ielā 8 vēl martā bija izlikta pārdošanai par 1,5 miljoniem latu. Taču lūkojoties tālākā nākotnē jārēķinās, ka gadsimtiem krāto baznīcas īpašumais ir izsmeļams, un baznīcai būs 2 iespējas. Vai nu sākt daudz aktīvāk nodarboties ar biznesu, un arī līdz šim neierastiem uzņēmējas darbības veidiem, vai arī klauvēt pie valsts budžeta durvīm, prasot dotācijas dievnam un mācītāju uzturēšanai. No šāda viedokļa raugoties, baznīcas un valsts tuvināšanās nav nemaz tik neiespējama. Ja baznīcas finansiālā situācija ir tik draudīga, tad arī saprotams, kāpēc tās tik aktīvi biedrojas ar pie varas esošajiem. Jo, ja šis plāns izgāzīsies, valsts būs tā, kas caur dažādām atbalsta programmām baznīcu var glābt. Sakrālais turisms, ģimenes dienas, lūkšana brokastis. Šajos pasākumos valsts pabalsta baznīcu, bet baznīca aizlūdz par tiem, kas pie varas. Taču var izdomāt arī daudz atraktīvākus veidus, kā par valsts naudu gūt publicitātu un atbalstu tautā. Piemēram,